Atgādinu, ka visas ieguldījuma stratēģijas ir saistītas ar zaudējumu risku un katrs pats individuāli ir atbildīgs par saviem finanšu lēmumiem. Jā, labdien! Epizodes nosaukums mums šodien ir šāds: ceļš uz līdzīpašnieka statusu, vai ir vērts piedalīties. Runa ir par IPO. Un kopā ar mani šodien ir vairāki eksperti. Liene Dubava, Nasdaq Rīga vadītāja, un Vilhelms Karlsons, kas ir vairāk pazīstams no improvizācijas teātra, bet ir arī laikam mazais akcionārs jau kādu laiku, vai vismaz ceļā uz to. Mini-akcionārs. Un es pats, Ralfs Vīlāns, vadīšu šo epizodi, un man ir mazliet duāla daba. Es no vienas puses esmu gan arī mazais akcionārs vai retail investors jau kādu laiku, un mans vadītais uzņēmums VA Communications sniedz padomus uzņēmumiem tajā brīdī, kad viņi grasās startēt vērtspapīru tirgū, pamatā ar IPO palīdzību vai arī izlaižot, emitējot obligācijas. Sākumā varbūt aplūkosim pamatus, kas īsti ir IPO, vai sākotnējais publiskais piedāvājums, kā tas būtu latviešu valodā. Vienkāršoti izsakoties, IPO ir process, kurā uzņēmums, kas līdz šim ir bijis privātās rokās, vai tas būtu viens uzņēmums vai ģimene, izlaiž savas akcijas publiskā tirgū. Tas nozīmē, ka ik viens no mums, arī jūs klātesošie skatītāji un klausītāji, varat kļūt par investoriem un iegādāties šī uzņēmuma akcijas, kļūstot tādējādi par līdzīpašniekiem. Tas varbūt izklausās abstrakti, bet, lai tas nebūtu abstrakti, es pastāstīšu par vairākiem piemēriem. Tie ir publiski zinām uzņēmumi, kas ir daudz dažādās nozarēs ieguldījuši. Tā var būt arī Madara, teiksim, akciju sabiedrība Virši, Eleving vai Kalve, kas ir īstenojuši savus publiskos akciju piedāvājumus. Un daļa no jums un daļa no visas Latvijas sabiedrības ir kļuvuši par akcionāriem. IPO procesā ir iesaistīti vairāki dalībnieki, un tur ir zināmi soļi, kas ir jāizdara. Pirmais dalībnieks ir tas pats galvenais aktieris, tas ir uzņēmums, kas iziet biržā. Visdrīzāk viņš mēģina paplašināt savu darbību, līdz ar to meklē kapitālu tā īstenošanai. Ir investīcija banka, kas palīdz noteikt akciju cenu un piesaistīt akcionāru investoru uzmanību. Un attiecīgi esam mēs, gan privātie, gan institucionālie investori, kas iegulda šajās akcijās, ar ko mēs viens no otra atšķiramies, tad mēs arī mēģināsim noskaidrot arī šīs epizodes gaitā. Un, ja mēs skatāmies globāli, tad IPO ir ekonomikas tāda nozīmīga sastāvdaļa. Tā palīdz uzņēmumiem augt, un tā dod ikvienam iespēju līdzdarboties šī uzņēmuma izaugsmē, līdz ar to arī ekonomikas izaugsmē. Tā kā mums klāt ir arī Nasdaq pārstāvi, tad es gribētu arī parādīt nelielu balvu, kas būs ikvienam, kas tiks izlozēta. Jūs skatāties, jūs varat atstāt komentārus. Šeit ir ļoti piemērots mūsu Latvijas klimatam līdzeklis, lietussargs, liels mūsu ģimenes lietussargs, kuru tad jūs iegūsiet tajā brīdī, kad izlozēs to cilvēku vidū, kas parakstījušies un atstājuši savu komentārus pie šī raidieraksta epizodes. Tā kā uzmanīgi klausieties, piedalieties, un šis tiks izlozēts. Bet tagad sāksim varbūt pie pirmā jautājuma, un es gribētu pajautāt, varbūt Liene varētu mazliet pastāstīt, kas ir aktuālās tendences pašlaik tādā virzienā kā publiski akciju piedāvājumi, kas pašlaik notiek tirgū. Paskatāmies gan uz Baltiju, gan uz pasauli. Jā. Es teiktu, ka ir pienācis tas brīdis, kad mēs tādā finanšu tirgos varam iet ar augstu paceltu galvu. Mums bija pagājušajā gadā 2 akciju publiskie piedāvājumi šeit Latvijā, kas tā tīri statistiski, ja mēs paskatāmies uz kopā vispār uz pasaules IPO tirgiem, tad ne 23. gads, ne arī 24. gads nav bijuši tādi spoži, nav pārāk veiksmīgi bijuši. Ja Amerikā tie ir tur mazliet pāri 200 IPO, Eiropā tie ir 50, 55 vai kaut kas tam līdzīgs.
Un tad mūsu divi, Latvijas divi, tīri statistiski izskatās ļoti labi. Bet tas tāds humors, bet protams, ņemot vērā to, ka tas publiskais piedāvājums tomēr pēc savas būtības ir tāds, no uzņēmuma perspektīvas tas ļoti nopietnas solis. Tas nozīmē no uzņēmuma perspektīvas faktiski ielaid uzņēmumā vēl citus akcionārus, kuri aktīvāk vai mazāk aktīvi grib piedalīties uzņēmuma vadībā vai kaut kā savādāk līdzdarboties. Tas ir liels lēmums. Tas ir nopietns lēmums. Un šādi lēmumi uzņēmumiem, viņi nenāk viegli. Un tāpēc arī šo akciju publisko piedāvājumu varbūt tāds skaitliski nav daudz. Viņu, arī atkal statistiski man patīk cipari, tad, ja mēs paskatāmies tīri uz uzņēmumu skaitu Latvijā vispār, kas varētu būt piemērot biržai, tad tas saraksts arī nav pārāk garš. Līdz ar ko es teiktu, ka tāds publisko piedāvājumu skaita ziņā, tie 2-3 piedāvājumi gadā varētu būt tas mērķis un tas tāds labs, kā teikt, sākums, lai tirgus Latvijā vismaz augtu un viņā aizvien vairāk kaut kas notiktu. Bet globāli tās situācijas ļoti, ļoti dažādas, un es, jau teicu, 23. 24. gads nebija spoži, un nepavēlti arī Eiropā tagad ir pacēlus dienas kārtībā šos jautājumus par kapitāla tirgu un par to, kā tad Eiropai aktivizēties šī sakarā un varbūt mēģināt noķert Ameriku. Tā kā tas nav tas, kas varbūt ir tāds specifisks Baltijas tirgumu un pēdējo gadu laikā, tad, ja mēs runājam par nevis akciju publiskiem piedāvājumiem, bet publiskiem piedāvājumiem vispār, tad obligācijas. Tas ir kaut kāds tāds jauns vilnis. Ja vēl kaut kādus 5 gadus atpakaļ uzņēmumi emitēja obligācijas, tad aizņēmās naudu, bet darīja to pamatā tādā private placement vai tādā slēgta piedāvājuma konfigurācijā, respektīvi uzrunāja tur dažus investorus, vienojās un emitēja, tad tagad tie ir publiski piedāvājumi, kas ir īstenībā tāda ļoti, ļoti interesanta jauna tendence un ļoti atšķirīga. Faktiski mēs izceļamies uz Eiropas fonā un arī mūsu māsu biržās Skandināvijā. Viņi uz mums raugās ar interesi. Kas varētu būt pamatā šai specifiskajai tendencei Latvijā? Vai mēs esam kaut kur priekšā citiem, vai mēs drīzāk esam kaut kur aizmugurē līdz ar to? Es domāju, ka tur ir vairākas lietas. Viens ir, protams, tirgus ir neliels, līdz ar ko mēs arī kā tirgus infrastruktūra esam diezgan adaptīvi. Mēs aizvien meklējam, domājam, kas ir tās lietas, ko mēs varam saviem klientiem, tiem uzņēmumiem, kas vēlās kaut kādu naudu piesaistīt, piedāvāt. Un tas, ar ko mēs jau kaut kādus vairākus gadus esam, man liekas, īpaši visā, es gribētu teikt, visā pasaulē, vismaz Eiropā un Amerikā noteikti, kad mums ir tāda tehniska infrastruktūra, tad, kad notiek šie publiskie piedāvājumi vai akcija vai obligācija, tas viss var notikt caur biržas sistēmu. Un ko tas dod? Teiksim, atšķirībā no tāda tradicionālā publiskā piedāvājuma, kāds, piemēram, notiek Amerikā, ir šī investīcija banka, kur organizē publisko piedāvājumu. Viņa arī tad pie sevis šo interesi no investoriem vāc. Un ja tu neesi šīs konkrētās bankas klients, tev īstenībā ir diezgan sarežģīti piedalīties tajā publiskajā piedāvājumā, jo tev ir, tur jāatver acīm redzot konts, un tad vēl tur kaut kādus ierobežojumus tev var uzlikt, un tāpēc, teiksim, tur tas ir tāds, es teiktu, ierobežota iespēja piedalīties.
Savukārt mums, ņemot vērā to, ka tā publiskā piedāvājuma interese tiek vākta biržas sistēmā, un biržas sistēma ir būvēta tā, ka pilnīgi visas bankas, visas faktiski Baltijas tādas lielās bankas ir mūsu biedri, vai... Respektīvi, mums ir universālāks piedāvājums stipri vien. Jā, viņi vienkārši tehniski, neatkarīgi no tā, kuras bankas klients tu esi, tu vari tajā piedāvājumā piedalīties. Tev nav tādu tehnisku ierobežojumu, ka tev tagad ir jāatver jauns konts specifiski šajā bankā, tāpēc, ka viņa organizē, kas nav citur. Un mēs tad attiecīgi, tad no visām bankām savācam šo te interesi, un akumulējam visu to piedāvājumu kopā. Un tas kaut kā īpaši sekmē to obligāciju? Protams. Es domāju, ka tas ir viens no komponentiem, kad nav šī piesaiste kaut kādam vienam organizētājam. Otrs, mēs esam tāda neitrāla trešā puse, ir pilnīgi skaidri noteikumi, kas ir jāievēro un tā tālāk, tāpēc viss tā organizācija, manuprāt, ir tāda absolūti demokrātiska. Neviens netiek izslēgts tikai tāpēc, ka viņš ir kāds cits bankas klients. Tas ir viens, un otrs, man liekas, tā ģenerāli, globāli, skatoties uz obligācijām, man liekas, no obligācija jau ir tāds vienkāršāks instruments, domāju, investoriem vieglāk saprotams. Varbūt arī pieminēsim, ka viena ir līdzdalība uzņēmumā, kas ir akcija, otra savukārt ir parādzīme, ko uzņēmums ir pārdevis uz kādu laiku. Jā. Tieši tā. Protams, tie riski arī tur ieguldot ir mazliet atšķirīgi. Ja akcijas, tad vairāk tu tādā ilgtermiņā skaties, 10+ gadi, tad obligācijām tur standarti tie termiņi 3-5 gadu, tas termiņš. Viss mēs sevi redzam pēc 5 gadiem un jau apmēram iedomājamies, ko darīsim ar naudu, ko saņemsim. Vai, Vilhelm, tu esi piedalījies kādā IPO? Vai kādas obligācijas nopircis? Obligācijas es neesmu nopircis. IPO, līdz ar to man šeit rodās kaut kādi jautājumi. Sanāk visas, jebkuras akcijas, ko es varu nopirkt biržā, viņiem kaut kādā brīdī ir bijis IPO? Nē? Teiksim, kaut vai globāli skatoties, ja es pērku, tur Teslas vai Nvidias akcijas, tas nenozīmē, ka viņiem ir bijis IPO. Es teiktu tā, ka lielākai daļai pilnīgi noteikti būs bijis IPO, bet uz biržu var nonākt arī citos veidos. Kaut vai es kā pieminēju to private placement, kad tu izlaidi to vērtspapīru kaut kādam ierobežotam investoru lokam. Un mums arī biržā, piemēram, savā laikā, tagad vairs nav, bet bija biržā Hanzematrix tāda kompānija. Viņi atnāca uz biržu caur to slēgto piedāvājumu. Viņiem bija ierobežots investoru loks, ko viņi uzrunāja. Tie visi piekrita šīs akcijas nopirkt, un uzņēmums atnāca uz biržu, nepiedāvājot viņu publiski. Publiski nozīmē jebkuram, pilnīgi jebkuram bez ierobežojuma. Ja tā skatās statistiski, tad vairāk ir uzņēmumu nonāk biržā ar IPO palīdzību. Jā, vairāk. Un private placement ir atsevišķi gadījumi. Jā, tas, es saku, kādreiz tas bija ļoti populāri obligācijām, tagad arī publiskie piedāvājumi obligācijām parādās vairāk, bet akcijām es teiktu, kā 90% noteikti būs kaut kāda kapitāla piesaiste publiski. Ja mēs sākam, ja mēs vēlamies piedalīties publiskajā akciju piedāvājumā, visdrīzāk mums ir nepieciešams vērtspapīra konts. Vai ar savu vērtspapīra kontu atvēršanu kādā no Latvijas bankām mēs varam piedalīties neierobežot tādā daudzumā geogrāfija, IPO vai pamatā? Jā, tur ir tā specifika, kad tie publiskie piedāvājumi notiek diezgan tādā regulētā vidē, proti viņu uzrauga regulators, un tad uzņēmums ir tas, kurš, tad, kad viņš to piedāvājumu formē, tad viņš izvēlās, kurā valstī viņš šo piedāvājumu grib izteikt. Baltijā mums Nasdaqā tradicionāli ir šis Baltijas piedāvājums, jo mēs esam visas 3 biržas vienā grupā faktiski, un visas 3 tirgi, jāsaka, vienā arī sistēmā, tirzniecības sistēmā, viss ir vienāds, līdz ar ko tāds pašsaprotam. Bet mums ir bijuši arī piedāvājumi, kas ir tikai Latvijā vai tikai Igaunijā, vai Latvijā un Igaunijā izlaižot Lietuvu.
Vai, piemēram, Elevings bija Vācija, Latvija un Igaunija. Nu, teiksim, tur var būt, un Lietuva. Tur var būt visādas tās kombinācijas, bet tas ir diezgan tāds ekskluzīvs uzdevums tai investīciju bankai kopā ar to uzņēmumu izvēlēties, kurā tirgu viņu prāt tā atdeve vai tā investoru interese būs vislielākā. Un tur ir ļoti daudz dažādas, ja tur kaut kādas 5 gadus atpakaļ bija pilnīgi skaidrs, ka Latvijas uzņēmumiem visi piedāvājumi jāorganizē Igaunijā, jo Igaunijas investors bija ļoti aktīvs, daudzskaitlīgs un risku ņemošs, tad tagad tā situācija mazliet ir pamainījusies. Varbūt mēs varētu parunāt tieši par to, kas ir tagad pamainījies šajos pēdējos gados. Ir uzmodies arī Latvijas investors. Es teiktu, ka jā. Es domāju, ka jā. Kas ir noticis? Es teiktu, Covid vispār iezīmēja tādu, man liekas, pagriezienu visos kapitāla tirgos, tāda privāta persona aktivitāte, investīcija pasaulē pieauga pilnīgi visur. Pat tajos tirgos, kas likās jau ļoti attīstīti un ļoti aktīvi. Es pieņemu, cilvēkiem ir daudz brīvu laika, liekas naudas, un tad cilvēki meklē kaut kādu nodarbošanos. Tas, man liekas, bija tāds pirmais vilnis. Ja runājam par mūsu reģionu, tad, protams, kara sākums un visa tā ģeopolitiskā situācija, kas mums tagad apkārt, protams, mazliet to investoru, to entuziasmu un to aktivitāti ir noplicinājis. Vismaz man tā liekas, ka tas varētu būt ar to saistīts. Jo skaidrs ir bijusi arī pietiekami liela inflācija. Mums ir cilvēkiem arī pieauguši noteikti tēriņi, ikdienas vajadzībām un tā tālāk. Līdz ar ko skaidrs, ka tā investīcija viņi ir mazliet tāda vienai daļai sabiedrības noteikti diezgan ekskluzīva lieta. Jā, attiecībā uz Igauniju savukārt viņiem ir tur, saprotu, ekonomikas tādi izaicinājumi diezgan lieli, arī milzīga inflācija, arī pagājušajā gadā viņiem gandrīz 8 vai 9%, kas ir ļoti daudz. Un Igaunijas investors ir tāds kļuvis tāds piesardzīgāks un izvēlīgāks. Bet joprojām Eleving piedāvājumā, piemēram, Igaunijas investori bija gandrīz puse vai pat mazliet vairāk kā puse no visiem, kas piedalījās. Tā kā nevar teikt, ka viņu vairs nav, bet viņi ir kļuvuši piesardzīgāki. Ja mēs soli atpakaļ paņemt, tad kā atšķirās tieši piedalīšanās IPO no akciju iegādāšanās? Kas ir kaut kāda tāda? Faktiski tev kā investoram ir divas iespējas. Tu vari tajā publiskajā piedāvājumā iegādāties. Faktiski, tad parasti tev ir vai kaut kāds cenas koridors noteikts, tur, cik tu vari nopirkt, teiksim, vai varbūt ir fiksēta cena. Atkarībā kāds tas piedāvājums ir. Tu ej uz savu banku, izsaki vēlēšanos, ka tu gribi šajā publiskā piedāvājumā piedalīties un tad attiecīgi iesniedz to savu interesi. Tad, kad tas piedāvājums noslēdzās, tad uzņēmums kopā ar savu investīciju banku apkopo tos rezultātus un ieskaita tev tās akcijas, kuras tu esi gribējis un paņem no tevis naudu. Tas tāds vienreizējs vingrinājums. Otra opcija ir tas otrreizējais tirgus. Un tas ir, principā, tā birža sākās pēc tā IPO. Tad, kad tas IPO ir noticis, tad tas uzņēmums tiek iekļauts biržā, viņš ir otrreizējā, un sākās šī otrreizējā tirdzniecība, kur jau vairs nevis uzņēmums kaut ko izlaiž, bet investori savā starpā tirgojās. Un tajā otrreizējā tirgu vienkārši jāseko līdzi, un tieši tāpat savā bankā vienkārši liekas, ka cena krīt, labs darījums jāpērk nost. Attiecīgi piedalīties IPO nozīmē būt pirmajiem īpašniekiem šajām akcijām. Jā, tieši tā. Tieši tā. Es savulaik sakoju līdz arī padomam, ka jāpērk ir tās akcijas, kuru produktus lieto un kuru preci tu saproti. Un es gribēju piedalīties Airbnb IPO, bet es nogulēju to. Un es pat īsti nezinu, vai es no Baltijas būtu varējis nopirkt tur tās akcijas. Bet tas, ko es izdarīju, ir Covid laikā, tad, kad viss aizgāja uz leju un šķita, ka tur ar kompāniju būs tā un tā, noriskēju un nopirku tās akcijas. Un tagad tās akcijas ir tīri labi augšā. Jo es vienā brīdī sapratu, ka
tas Airbnb, tāpat kā daudz citi savas nozares uzņēmumi, ir ekosistēma, nu pats jau ļoti liela, lai kā viņi diskriminē visās pasaules valstīs, nekur bez viņas nevar iztikt. Un līdz ar to tas otrreizējais tirgus arī ir labs veids, ja tev nav bijusi iespēja vai tu esi kaut kur pazaudējis to brīdi, kad jāpiedalās tajā IPO, bet tev tās akcijas interesē vienmēr iegādāties. Jā, jo parasti tas piedāvājums viņš ir īsi brīdi, viņš ir tur nedēļa, divas, tev ir jātrāpa. Jā, un arī jābūt brīviem līdzekļiem atliktiem uz to brīdi. Ko man kā mazajam mikroinvestoram pasaka par uzņēmumu tas, ka viņš vispār prāto atvērt kaut kādu IPO? Kam ir jābūt tiem kaut kādiem kritērijiem, lai uzņēmums varētu veiksmīgi šo IPO veikt? Parasti tas, ko mēs ar uzņēmumiem runājoties sakam, kad pirmām kārtām ir jābūt tādam diezgan stabilam biznesa plānam. Vēlams arī, lai ir jau kaut kāda esoša vēsturiska naudas plūsma, lai tas būtu jau tāds izveidots bizness. Nevis vakardien dibināta kompānija, bet uzņēmums ar vadību, ar kaut kādiem jau finanšu rezultātiem. Vislabāk, protams, ir, ka tu demonstrē kaut kādu peļņu un kaut kādu izaugsmi, bet tas, diemžēl, nevienmēr ir iespējams, bet tas būtu tā kā tas ideālais. Un otrs, kas man liekas pašam uzņēmumam ir jāsaprot un jāapzinās, ir, kad nonākot šajā publiskajā tirgu, biržā, ir uzņēmumam jāievēro tur noteiktas prasības, informācijas atklāšana, visas tās lietas. Ir patiesībā diezgan rūpīgi jāsakārto tā sava iekšiena un tas gan informācijas aprit, kur droši vien Ralfs ar savu uzņēmumiem daudz palīdz, bet arī iekšējā tāda, kā mēs saucam, reporting, tās līnijas, kā tu atklāji informāciju, kā tu apkopo savus finanšu rezultātus un tā tālāk. Jo tanī brīdī, kad tu esi biržā kā uzņēmums, tev ir tāda galvenais, kā teikt, vadmotīvs tavai ikdienas dzīvē ir nodrošināt visus investorus ar vienlīdzīgu informāciju. Faktiski uzņēmuma pienākums ir nepieļaut to, ka tu nezini, kā ir noslēdzies 24. gads tajā uzņēmumā, bet visi pārējie vai kaut kāda ekskluzīva daļa zina. Un tanī brīdī, ja tas tā notiek, tad tev nevar veidoties godīgi tirgus cena. Viņi pērk, tu skaties, tu nesaproti, kāpēc, kas notiek. Un tā tālāk. Tā kā tas pamata princips, to informācijas plūsmu organizēt tā, kad visa tā informācija, respektīvi, ir kontrolēta, nekas cilvēki nerunā uz riņķi nekādas lietas, un viņi ir pēc noteikumiem, tur noteikti termiņi, kuros ir jāpaziņo tur gada finanšu rezultātu, tur par akcionāru sapulcēm, vēl kaut kādām būtiskām lietām, kas notiek uzņēmumā. Un tas ir tas, kas uzņēmumam tādu mājas darbu, kas lielai daļai ir diezgan laikietilpīgi sakārtot to iekšējo pasauli. Jo tas tāds liels pagrieziens, man liekas, no tādas slēgtas vai pat ģimenes uzņēmumu uz publisku. Ja? Tas pilnīgi cita tāda kvalitātes latiņa. Tā kā tas man liekas, ir tas, kas uzņēmums nodarbina tajā brīdī, kad viņš apsver. Laikam pirmais arī, ar ko saskarās potenciālais investors IPO gadījumā, ir tas prospekts. Vai tā publiskā komunikācija, kas arī ir kaut kāds prospekta atvasinājums, un tad tu skaties un mēģini saprast gan ciparus, gan to stāstu. Un vislabāk, ja tas stāsts ir bijis pastāstīts jau kaut kādu laiku iepriekš. Jo mēs uzticamies stāstiem, kas ir balstīti ciparos, kā pierādījumos, un kaut kādai korporatīvās kultūras izpausmei, kas mums ir palikusi simpātiska, kāds uzņēmums ir uzvedies grūtākos brīžos vai izšķirīgos mirkļos. Un tā. Jo tas ir tāds simbols tam, vai viņš būs pietiekams caurskatāms, atklāts un godīgs arī pret mums turpmāk. Tā kā līdz ar to tas, ko es iesaku, ir sakot līdzi ekonomikai un vispār par to, kā uzņēmumi attīstās un biznesiem. Kas ir mums Latvijā tipiskās nozares vai Baltijā, kur ir labākie spēlētāji, jo ir ļoti ticams, ka kāds no tiem spēlētājiem savā nozarē kaut kad pēc 2-3 gadiem dosies tajā
sākotnēji akciju piedāvājumā, un jo mēs vairāk zināsim, jau saulaicīgi būsim pievērsuši uzmanību tādās agrīnās stadijās, kad viņš varbūt pats vēl par to nedomā. Un tad mēs būsim labāk iepazinušies nekā varbūt citi potenciāli. Jā, tieši tā. Man patīk, ko tu teici par to, ka tu faktiski, tu kā investors uztici tiem cilvēkiem savu naudu. Jā. Un tad ir tas, vai tu viņiem tici, vai tu viņiem netici. Un tad viens ir tie papīri, tad, protams, arī vadība. Tu klausies un skaties, kā viņi runā, ko viņi runā, kas ir viņu vērtības, kas ir, kā viņi izturās, nezinu, pret darbiniekiem vai teiksim, kaut kādas tādas lietas. Tik tālu, cik tu to vari saprast vai nojaust. Un tad, ja viņš, teiksim, arī tirgo kaut kādus produktus un preces šeit uz vietas, tad tas pavisam tev iedod vēl tādu labāku saprašanu par to, kas tad tam uzņēmumam aiz ādas. Jo parasti jau, teiksim, tā uzvedība ir vienāda pret visiem. Un, ja tu esi redzējis labas uzvedības piemērus pirms tam, tad tu vari arī prezumēt, ka tāda uzvedība arī būs pret akcionāriem. Tā kā tā. Jā, varbūt vēl par to stadiju, kurā pašlaik atrodas Baltijas tirgus. Ņemot vērā tos izaicinājumus, kur mēs esam bijuši pēdējos 4 gados, gan Covid izteiksmē, gan Krievijas iesāktais karš Ukrainā. Kur mēs esam pašlaik? Jā, mēs tā tīri statistiski mēs cīnāmies par pēdējo vietu. Eiropā tīri tādā tirgus lieluma ziņā. Tāpat laikā, protams, arī mūsu gan visu 3 Baltijas valstu tās ekonomikas relatīvi nelielas, arī tie uzņēmumi, tāds vidējais izmērs nav pārāk liels, līdz ar ko tā kā arī samērojot to ar pašu ekonomiku, tā situācija ir tāda, kāda viņa ir. Un tāpēc mēs, protams, ka tirgum ir jāaug, lai teiksim, investoriem būtu teiksim, lielāka izvēle, kur ieguldīt, plus arī teiksim, vairāk šo te investoru, jo ir vairāk investoru, jo teiksim, tā cena godīgāk veidojās un atbilstošāk tiek noteiktā tirgus vērtība un tā tālāk. Līdz ar ko tad tas mūsu uzdevums, protams, ir to tirgu audzēt. Un tas, ko mēs arī jau daudzus gadus faktiski darām un ļoti joprojām ceram, ir šādiem valsts vai pašvaldību uzņēmumiem, kas varētu potenciāli atnākt biržā, jo viņi ir pilnīgi citas klases uzņēmumi savā ziņā, jo viņi kā likums ir lieli, tas varētu nozīmēt to, ka viņi var piesaistīt relatīvi daudz investors. Ja, piemēram, Igaunijā Enefit Green bija 60,000 privātpersonas. Teiksim, to var izdarīt tikai liels uzņēmums. To nevar izdarīt Kalve Coffee vai citi privātā sektora nelielie uzņēmumi. Tāpēc tas skats ir vērsts uz šiem te valsts vai pašvaldību uzņēmumiem. Viņiem visiem ir arī šī te es teiktu, tāda sabiedriskā labuma tāda stīga, jo viņi visi apkalpo mūsu ikdienā, nodrošina kaut kāds pakalpojums mūsu ekonomikai un tā tālāk. Tur ir daudz to plusu, kāpēc tiem uzņēmumiem būtu jānāk uz biržu un arī pašiem uzņēmumiem, protams, lieka nauda nav par skādi, lielai daļai tā tiešām ir pat vajadzība un tā tālāk. Tā kā tur ir ļoti daudz ieguvumu un tas ir tas, uz ko mēs skatāmies, pie kā strādājam. Valdība ir mums 2 vairāk gadus atpakaļ ir paziņojusi par šo te apņemšanos, kad tas tirgus lielums, tirgus kapitalizācijai jābūt vismaz 9% no iekšzemes koprodukta. Tagad tas ir 0,1%. Tad jūs iedomājaties, cik daudz šo te uzņēmumu ir jāatved uz biržu, lai šis būtu sasniedzams. Pagaidām, neko vairāk, teiksim, Air Baltic mēs lasām avīzēs un dzirdam, kas ar to uzņēmumu notiek, bet, teiksim, pārējo uzņēmumu, teiksim, kontekstā nav tādas skaidrības, kas notiks un kad varētu notikt. Un pašvaldības uzņēmumi, tie atkal ir, cits stāsts. Tur šogad mēs ļoti ceram, kad mēs ieraudzīsim Rīgas ūdens.
obligācijas arī publiski pieejams investoriem, kas, protams, ir brīnišķīgs solis kapitāla tirgus virzienā, bet tas nepalīdzēs tam mērķim, jo tur ir nepieciešams akciju listings vai akciju kotācija. Tā kā tirgus, jā, es teiktu, ka tie lielie uzņēmumi ir tas, ko mēs ļoti, ļoti gaidām un ļoti gribētu sagaidīt. Ko tas dos vispār kopīgajam kapitāla tirgu? Piesaistīs lielāku interesi no starptautiskiem institucionāliem investoriem? Un ko tas dos dienas beigās privātajam investoram? Labāku novērtējumu. Kā jau es teicu, jā, tā būs aktīvāka tirdzniecība, pirmkārt lielāka izvēle, kur ieguldīt. Tā būs iespēja beidzot ieguldīt Latvijas ekonomikā, nevis Nvidia vai Apple vai kur es tagad iegulda. Tā būs pilnīgi cits spēles laukums, pilnīgi cits. Un, protams, atkal, ja mēs no tādā finansistu perspektīvas paskatāmies, mums ir ārkārtīgi svarīgi, lai mums ir tas kapitāla tirgus pietiekami liels un mēs varētu jau tādā globālā finanšu tirgu klasifikācijā iekāpt tajā emerging markets segmentā. Mēs patreiz esam kopā ar Šrilanku. Latvija vispār nav klasificēta, Igaunija, Lietuva ir frontier markets. Brīnišķīgas valsts tur mums blakus ir, bet mēs noteikti gribētu asociēties ar kaut ko modernāku, ar kaut ko eiropeiskāku. Mums kā vienmēr ir liels potenciāls. Jā, tā ir labā ziņa, kad var tikai augt. Bet varbūt, ja tā paskatās no esošā tirgus perspektīvas, kas ir Baltijas vai Latvijas tirgus, par kuru pašlaik ir tāds viedoklis, ka viņš ir nenovērtēts, lai arī uzņēmumi tur ir potenciāli labi. Varbūt tā ir laba ziņa tādiem ilgtermiņa ieguldītājiem, jo agri vai vēl tās valsts kapitāla sabiedrības tur būs, un agri vai vēl karš Ukrainā beigsies. Un līdz ar to tad, jā. Tā kā, vai ir kaut kas tāds, kas tev bija nonāca tavās dzirdīgajās ausīs? Viss kaut kas nonāca manās dzirdīgajās ausīs. Vai ir kaut kas, ko pārsvarā var sagaidīt no uzņēmuma brīdī, kad viņš veic šo IPO? Vai tas pārsvarā liecina par to, ka, teiksim, vai ir kaut kādas tendences, kaut kādi, nosacītas likumsakarības pēc tam, kad tiek veikts šis publiskais piedāvājums, kas, teiksim, pirmajā brīdī šo akciju cena nereti nokrītās un tad aug vai kaut kādas tādas lietas? Tas ļoti dažādi. Katram uzņēmumam, tas ir vairāk, es domāju, stāsts arī par to valuāciju vai to novērtēšanu tajā IPO. Tad, kad Investīcija banka palīdz uzņēmumam sagatavot šo piedāvājumu, tad viņi vērtē to akciju cenu, cik viņi ir, cik viņu prāt šī akcija ir vērta, un tad ir kaut kādas Investīcija bankas viedoklis, un tad ir uzņēmuma esošo īpašnieku viedoklis. Un tur bieži vien ir tās atšķirības palielas, un tad vispār jau tas, vai tas IPO notiek vai nenotiek, ir atkarīgs no viņu spējas vienoties par to vērtību. Bet tāpēc jau arī laikam tā Investīcija banka kā tāds veselais saprāts bieži vien ir nepieciešams, jo teiksim, tā ģimenei vai tam uzņēmējiem, kurš to uzņēmumu ir izveidojis, vienmēr potenciāli būs par savu radījumu labāks viedoklis nekā potenciāli sabiedrībai. Tam ir jāizbalansē. Tieši tā, tāpēc, un tad ir tā IPO cena, tad dažreiz tas ir koridors, tur, no 5 līdz 7 eiro, un tad, attiecīgi, atkarībā no tā pieprasījuma, tā gala cena tur piezemējās vai tajā 5 eiro tuvumā vai 7 eiro, atkarībā no tā. Tā kā tur arī, un tad ir tas otrreizējais tirgus, un tur vairāk aspekti. Viens ir tā valuācijas tāda kvalitāte, otrs ir, protams, arī tas investoru skaits un aktivitāte, cik vispār aktīvi notiek tirzniecība. Un tur ir viens likums, ir jābūt daudz privātiem investoriem, lai notiktu tirzniecība. Pensiju fondi netirgojās. Viņi ir forši investori, bet viņi iegulda un tur. Savukārt tie, kas tirgojās, ir profesionālie vai privātpersonas, kuras vienkārši pērk un pārdod un tā tālāk. Un tad ir, tad ir svarīgi, lai viņas ir pietiekamā daudzumā.
uz šīs nots mēs arī varbūt finišēsim šodienas sarunu un centīsimies būt pietiekamā daudzumā, ka investori Latvijas tirgu un Baltijas tirgu tuvākajos mēnešos, gados un sekosim līdz potenciālajiem IPO vai obligāciju laidieniem. Un es vēlos pateikt paldies Lienai un Vilhelmam par šodienas sarunu. Paldies, liels! Aicinu jūs sekot raidierakstam Naudas lietas, nospiežot pogu, sekot platformēs YouTube un arī Spotify. Un noklausoties epizodi, atzīmēt komentāros, kas ir tas vērtīgākais, ko jūs esat sadzirdējuši no mūsu sarunas ar ekspertiem, kas atstās savus atziņas un komentārus, un kas arī sekos Naudas lietām platformās YouTube un arī Spotify. Mēs izlozēsim vienu, kas saņems dāvanā šo grāmatu Naudas psiholoģija, kuru iztulkoja Finanšu izglītības biedrība.